Esiet sveicināti 17. jūnijā. Šī ir vēsturiska diena divējādā ziņā. Tā ir skumja vēsturiska, jo 1940. Gadā Latvija tika okupēta, bet nu tā būs vēsturiska arī tāpēc, ka pēc 4 gadu pārtraukuma mēra krēslā atgriezies Aivars Lācarus. Bet tas ir tikai viens no mūsu šodienas stāstiem. Talsu novada turpmāk vadīs Aivars Lācarus. Politikā un priekšēdētāja krēslā Dundagā atgriežas Gunārs Laicāns, Talsu novadam jaunatnes olimpiādē 7 medaļas, un arī šogad seniori var apgūt datoru prasmes. Tāda vienbalsība, kāda šodien bija Talsu novada domē, sen nebija manīta. Ar 17 balsīm par noskaidrojās, ka turpmākos 4 gadus novadu vadīs Aivars Lācarus. Tikpat vienbalsīgi ievēlēja arī viņa vietnieku Normundu Tropiņu. Bet balsojot par otru vietnieci, Sandru Pētersoni, kāds no deputātiem bija arī pret. Aivars Lācarus arī bija vienīgais kandidāts mēra amatam. Viņu izvirzīja partijas biedri no Talsu novada attīstībai, norādot, ka jārespektē vēlētāju izvēle. Un Aivaru Lācaru atbalstīja arī visi 17 deputāti. Kā jums ir izdevies panākt tādu vienotību? Vienotību mēs nepanācām, mēs jau bijām apsteiguši vienotību. Mums ir 7 balsis, viņiem ir 2 balsis. Labi, tas ir joks. Es esmu ļoti priecīgs un gandarīts par šo balsojumu tādā nozīmē, ka es ceru, ka tālāk arī mūsu darbs ritēs bez tādām ļoti lielām ambīcijām. Ja, jo, nu, teiksim, šīs sarunas, kas norisinājās kopš vēlēšanām, viņas bija pietiekami nopietnas dažādos līmeņos, un mēs runājam par to, lai kā varētu viss sakārtot un izdarīt tos mērķus, kas novadam ir. Es domāju, tās ir sarunas. Tās ir sarunas, kas ir ļoti nozīmīgas, un kas varbūt nebija iepriekšējās sasaukuma laikā, tad, kad veidojās novads. Nu, man šķiet, ka tas ir galvenais arguments. Kāpēc nebija tādas sarunas iepriekšējā sasaukumā? Uz to es nevaru atbildēt. Jūs bijāt vadītājs? Nē, es nebiju vadītājs. Tautas partija uzvarēja vēlēšanās, viņiem bija jāsāk sarunas. Un viņi ne pirms vēlēšanām, ne pēc vēlēšanām sarunas neuzsāk. Līdzinējos 3 priekšēdētāju vietniekus, kas nesaņēma atalgojumu, nomainīs 2, taču algoti vietnieki. Par pirmo vietnieku vienbalsīgi deputāti ievēlēja Normundu Tropiņu. Piekrītot kļūt par vietnieku, viņš zaudē līdzinējo pašvaldības izpilddirektoru vietu. Ilgi domājāt? Nu domāju, jā, jo grūti jau pateikt, tagad ir noticis tas, kas ir noticis, bet nu, hop, var teikt tikai tad, kad tiešām lēmums ir pieņemts arī par šodien es runāju. Jā. Tā kā pārdomas, protams, bija, jo, kā es minēju, man bija diezgan grūti izšķirties, jo teikšu tā, tas skrienamais darbs man sirdī ir tūs, un es esmu pieredzis to darīt. Nu, es ceru, ka balstoties uz to pieredzi, kas man tomēr par šiem gadiem uzkrājusies, kas arī spēš šī pusē kaut ko pietiekoši sakarīgi izdarīt. Iedzīvotājiem viss novad laba. Tuvāko dienu laikā Normunds Tropiņš uzrakstīs atlūgumu. Tagad brīvajam izpilddirektora krēslam kandidāti esot vairāki, taču tie tiek turēti noslēpumā. Intrigai, tās mēs deputāti. Līdz ko cilvēki ir vairāk kā viens, tā uzreiz rodas kaut kāds sāpju rūknums un tā tālāk. Ja? Kāpēc to vajadzētu? Atlūgums būs jāraksta arī Sijas Siltumiņš valdes loceklei un Strazdes un Lībagu pagastu pārvaldes vadītājai Sandrai Pētersonai. Arī viņa kļuvusi par priekšēdētāju vietnieci. Kad notika diskusijas jau iepriekšējā sasaukuma laikā par to, ka varētu būt katrā pārvaldē savs vadītājs, un tad es tā savā, nu tā jau mazliet pārdomās biju par to, nu ko tad es izvēlētos. Patiesībā ir tā, ka koļi, kurā pirkstā grib viss sāp. Man gribējās palikt gan Strazdē, gan arī Lībagos, labi, ka šī izvēle man nebija jāizdara tajā brīdī, bet šobrīd es sapratu, ka, nu faktiski pirmsvēlēšana laikā es sapratu, ka ir acīmredzot jāattīstās un jāiet uz priekšu, un tādēļ šī izvēle nu, ir tāda bijusi apzināta. Un tieši tāpēc, nu, ko tur vairs skumt. Tropiņš, kā vietnieks, izvirzīts līdzinējās pieredzes dēļ, bet Pētersonai, kā reformu partijas pārstāvei, ir sakari vairākās ministrijās. Vienīgais, kas balsoja pret Sandru Pētersoni kā vietnieci, bija deputāts Mirvaldis Krotos. Viņš atzīst, ka tam bijuši vairāki iemesli. Viens no tiem, viņaprāt, priekšēdētājam nevajag 2 vietniekus. Otram kārtām par atbalstu kādai kandidatūrai partijas ar partijām runāja, gan Talsu novada attīstība, gan vienotība lūdzu mūs atbalstīt viņu virzītos kandidātus. Mēs tikāmies pārunājām un tādēļ arī mēs
un konkrēti es arī personīgi pieņēmu šādu lēmumu atbalstīt. Par Sandru Pētersonu mums šādas sarunas nebija. Jāņem vērā, ka Sandra Pētersone no deputātu korpusa ieguva vismazāko balsu skaitu. Virzīt par vietnieci, manuprāt, arī īsti nebūtu pareizi. Priekšvēlēšanas un vēlēšanas ir beigušās. Mēs esam apsēdušies pie galda 17 deputāti, un no šiem cilvēkiem, kas ir ievēlēti, tad mums ir jāizvēlās tie, kas var vadīt un grib vadīt novadu. Būs divi algoti jūsu vietnieki vai paliks trīs algoti izpilddirektoru vietnieki? Par to mēs diskutēsim. Es nevēlētos audzināt lielāku aparātu, bet te pašā laikā es tomēr gribētu, lai arī Talsu pilsētā būtu savs saimnieks. Acīm redzot, tās būs turpmākās sarunas, kur sēdēsim pie galda. Mēs apvietnieki kopā priekšsēdētāji, pēc tam, protams, savus priekšlikumus dosim deputātiem un tad kopīgi visi spriedīsim, kādam tālāk būtu. Ļoti svarīgi, es domāju, būs izpilddirektora, jaunā izpilddirektora viedoklis, jo mums ir, un tas ir arī mūsu partijas uzstādījums nākot uz vēlēšanām, ka mēs vēlamies ļoti strikti nodalīt lēmējvaru no izpildvaras. Pēc vietnieku vēlēšanām deputāti sadalījās patstāvīgajās komitejās. Turpmāk tās būs četras, jo apvienota tiek attīstības un starptautisko sakaru komiteja ar tautsaimniecības komiteju. Tā kā tai pieteicās vairāk deputātu nekā vietu, balsojumā noskaidrojās, ka cerētajā komisijā neiekļūs Mirvaldis Krotos. Tad Aivars Lācarus atsauca savu vietu sociālo lietu un veselības komitejā, lai par tās locekli kļūtu Krotos un Zaļo un Zemnieku savienība nezaudētu savu vietu. Nākamā domas sēde notiks jau ceturtdien, kad deputāti vienosies par vietnieku atalgojumu. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Lai gan jaunā Talsu novada doma šodien aizvadīja savu pirmo sēdi, Dundagas novads jau otro. Kaimiņu novads pie sava mēra tika jau pagājušajā piekdienā un par to kļuva Gunārs Laicāns. Lai gan daži no deputātiem atzina, ka varbūt viņu vidū ir arī labāks kandidāts, viņi nolēma atbalstīt vēlētāju izvēli. Pirmā sēde Dundagā sākās ar ziediem. Vēlēšanu komisijas priekšsēdētāji apsveic jaunos deputātus ar panākumiem vēlēšanās. Līdzinējo 13 deputātu vietā turpmāk Dundagas novada domē darbosies 9. Novada domas priekšsēdētāja vēlēšanās piedalījās vien 8, jo Gunta abai atradās ārpus Latvijas. Kā vienīgais kandidāts priekšsēdētāja krēslam tika izvirzīts Gunārs Laicāns. Viņš ir ar pietiekošu pieredzi. Dažādās amatos jau arī bijis. Šī brīža balsojums nav tik daudz par konkrētu personu, vai viņš ir atbilstošs domas vadītāja krēslam vai nē. Patiesībā šobrīd vairāk šis balsojums ir par to, vai mēs esam gatavi strādāt komandā, būt konstruktīvi un neatkārtot pagātnes kļūdas. Ne tik daudz domas darbs ir atkarīgs no tā, kāds ir priekšnieks, bet no tā, kāda ir deputāta kultūra un ētika. Tā savā runā norādīja Ancis Rodarts. Viņuprāt, pirmais solis deputātiem pierādīt, ka viņi var strādāt komandā, ir atbalstīt to cilvēku, kuram vēlētāji atdevuši visvairāk plusu. Vadītājs ir komandas atspūgs, jo ja komanda ir stipra, tad vienalga arī vadītājiem būs jābūt stipram. Politika apstiprinās teiciens nekad nesaka nekad. Tā savu runu sāka Laicāns. Politikā viņš nolēmis atgriezties, redzot kašķus Dundagā un līdera trūkumu. Un man jau nav obligāti tie 4 gadi te jāpavada. Ja tas viss notiek, tad es varu nodot jaunajiem. Vēlēšana naktī ģimene nesaķēra galvu? Visarā ziņā mēs par to visu bijām ļoti domājuši. Man tā būs lielākā problēma, jo man gan dēls, gan sieva strādā. Šeit, šajā, kas saka, iestādē, un tikko devāmies uz šim, sieva pat brauca ar velospēdēs, ar mašīnu, viņa teica, lai nebūtu interešu konflikts, es tavā mašīnu nevajag nesēžu, nedod divas, ja tev ievēlēs, tad būs interešu konflikts ar to. Pār Gunāru Laicānu nobalsoja 6 no klātesošajiem deputātiem. Pa pirmo. Man viņš nepatīk. Es tikai priecājos, viņš ir mans bijušais skolotājs, un es viņu pazīstu kā cilvēku. Es domāju, ka Dundagai tas būs ieguvums. Viņi jau vispār neko nedara paši. Tikai soli neko nedara. Savukārt pret Laicānu nobalsoja apvienības novadnieki deputāti Aldons Zumbergs un Ēriks Bērskalns. Viņam ir savi argumenti, kāpēc viņš to darā, bet tas neietekmēs mana domas par konkrētu šo te
konkrēto vēlētāju apvienību. Un es domāju, ka mēs ļoti labi varēsim sadarboties, jo ir ļoti nepieciešama šāda konstruktīva opozīcija. Gunārs Laicāns kopš vēlēšanām nav nekādu interesi par mūsu apvienību izrādījis, kaut arī mēs esam sūtījuši viņam tā teikt, vēlmi ar priekšlikumu aprunāties par kopējo nākotnē darāmiem darbiem, bet atbilde ir atsūtīta, ka mums nav par ko runāt, un tāpēc mēs arī tā esam rīkojušies. Vienlaicīgi es arī domāju, ka viņam jābūt jau ir par priekšsēdētāju, jo ja jau viņš nebūs, tad viņš neļaus citam arī strādāt. Tas jau tā būtu loģiski. Un kā tad viņš neļauta citam strādāt? Nu, apmēram tāpat, kā viss šitos iepriekšējos gadus, ka viņš savu šeit Dundagu uzskatīja par savu dzimtmuižu, un visiem iepriekšējiem vadītājiem viņš arī ir tieši vai netieši traucējis kaut ko tas viņa tiešos pienākums pildīt, nu, jaukdamies pa starpu. Un tā teikt, nu, jūs mums atcerēties ar tām daudām gāšanām, tur arī viņš savu roku ir pielicis. Kā prioritātes Gunārs Laicāns uzskata izglītību, novada tēlu un uzņēmējdarbību, bet tuvākais darbs – pastāvīgo komiteju izveidošana un vietnieku ievēlēšana. Viņa prāt, tām turpmāk jābūt algotam amatam ar noteiktām funkcijām. Jo bieži vien tas vietnieks ir tāds, kas tikai tajā brīdī, ka nav priekšsēdētājs, nu, tā nav laba darba dalīšanas prakse. Ir jābūt tomēr vietniekam ar uzdevumiem. Mūsu novads arī nav tik liels, lai mūsu novads algot vēl vienu pārvaldes darbinieku. Neredz arī loģikas, kāpēc pēkšņi, lai kļūtu aktuāls. Nu, varbūt tikai tāpēc, lai pirktu kādu balsi. Tā. Pirmīt, kad mēs intervējām Laicānu kungu, viņš teica, ka viņa prāt priekšsēdētāja vietniekam būtu jābūt tagad algotam amatam. Tad jūs prāt, tas ir tāpēc, ka viņš mēģinās tagad nopirkt kādu balsi? Nu, es tā pieņemu. Tas tā varētu būt, jā. Pirmdienas vakarā par Dundagas novada domas priekšsēdētāja vietniece ievēlēta Linda Paulovska. Pēc Aldona Zumberga ierosinājuma šī sēde notika ārpus darba laika, lai tas deputātiem nekavētu ikdienas darbam. To atbalstīja arī pārējie deputāti, un domas sēdes pēc darba laika Dundagā iespējams notiks arī turpmāk. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgstiņš, Talsu televīzija. Pagājušajā ceturtdienā vēl toreizējā Talsu novada domas priekšsēdētāja Daiga Feldmane pavadīja jaunos sportistus uz Latvijas jaunatnes olimpiādi ar zemenēm. Šorīt zemeņu tēma turpinājās, bet šoreiz jau, lai sveiktu viņus ar godpilnajām medaļām. 72 pašvaldību konkurencē Talsu novads Latvijas jaunatnes olimpiādē ierindojās 16. Vietā, un tas pateicoties 7 medaļām, ko māju patveda pludmales volejbolistes un airētāji. Turklāt, ja līdzjutēji no airētājiem jau gaidīja labus rezultātus, tad Madaras un Dacas otrā vieta ir pārsteigums arī trenerim un pašām sportistēm. Tiešām nebija plānojis, jo es uz svarīgākām sacensībām pats biju aizgājis bišķiņ pastaigāt gar pludmali. Jūs pat neredzējāt, kā viņas uzvarēja? Viņam tā ir vieglāk spēlēt, viņas teica. Bijām gaidījuši palikt vieno pēdējām vietām, jo mēs bijām ļoti mēs trenējušies, nu tā jau es biju slima. Un mēs neizācu kopā mums trenēties bieži, tikai pēdējās dažas dienas mēs tikai tā kā tik trenējāmies. Kurā vietā parādījās tas cīņas spars? Negribējās brakt mājas ar tukšām rokām, vienkārši gribējās kaut ko aizvest un ar ko atpoties pašam. Kā tagad ir tā sajūta, ka jūs tiešām esat kaut ko atveduši mājās? Ir ļoti liels prieks, un arī ģimenei ir tāds lepnums un vēl tāds pārsteigums, tāds toks. Es uzskatu, ka ļoti daudz palīdzēja zēni, kas spēlējām meitenēm katru dienu pāros, un līdz ar to viņas labāk varēja sagatavoties. Jā, jums abām divām ir tāda, nu, diezgan tā augumašība, vai tas jums palīdz spēlēt? Nu jā, jo ir lietas, ko es arī izdarīju, lietas, ko Dacis izdara, un brīžam pat ir otrādi, ka Dacis izdara to, kas man būtu jādara, un es daru to, ko viņa. Tas man liekas, ka es nezinu, kaut ko dod tomēr tā auguma atšķirība. Kā pieskārtais Latvijas čempions mājās atgriezies airētājs Roberts Akmens. Ar mērķi uzvarēt viņš arī devās uz olimpiādi. Pirms 9 gadiem man tas neizdevās, biju 5., bet šogad man tas izdevās. Kas tev patraucēja pagājušajā gadā? Es biju pa jaunu. Es biju startēju pie 3 gadu vecākiem, un pretinieki bija stipri.
šogad es biju stiprāks pa visiem un man izdevās uzvarēt. Lai gan prieks par uzvaru, Roberts atklāja, ka olimpiāde nedaudz izsitusi no treniņu grafika, lai sagatavotos Eiropas čempionātam Polijā, kas būs jau pēc nedēļas. Šajā brīdī man vajadzētu uzlabot savu formu, bet man vajadzēja tā kā atpūsties pirms šīm sacensībām. Tagad pēc šīm sacensībām būs atkal jāatiet. Bet zelta medaļa pirms Eiropas čempionāta nedod lielāku pašapziņu? It kā jau dod, bet no Eiropā būs daudz grūtāk nekā Latvijā. Roberts uz Poliju dodas ar mērķi iegūt zeltu. Turp dosies arī Arnolds Kudrjacevs, kuram pēc Latvijas olimpiādas kaklā veselas trīs medaļas. Zelts par startu 1000 metru distancē un pāri ar Ahmadu Stromani, kā arī bronza kanoē airēšanā 200 metros. Pa 200 metriem es esmu vislielākajā šokā, tāpēc, ka nu, tā kā es neesmu sprinters, es tomēr tik trīnieka un par to es esmu ļoti priecīgs. Kas to ļauj tiktē trinieka? Apņēmība, neatlaidība. Viss, ko man ir devis mans treneris. Par kur no medaļām tev vislielākais prieks? Pa divnieku, tāpēc, ka tiešām mums nebija nekāds inventārs. Vispār viens no sliktākajiem, vispār, kas tur bija finālā. Un tomēr viss uzvarējām. Un es pat domāju, ja mēs dabūtu tiešām daudz labāku inventāru, labāku laivu, visus sataisīt tieši tā, kā mums vajag, es pat domāju, ka mēs varētu mēģināt pat pieaugušos uzvarēt. Apbrīnojumi un apsveicami ir Arnolda pašapziņa. Saņemot sveicienus no domas priekšēdētājs, viņš atzīst, es zināju, ka esmu labākais. Nu, garlaicīgi braukt uz olimpiādu, zinot, ka būs jau tā pirmā vieta? Nē, tāpēc, kad ir ko cīnīties. Tuvākais konkurents, 2 sekundes aizmugurē, un tas ir diezgan. Puišiem Jāņa šogad neiznāks, jo viņi dosies uz Poliju. Konkrētas dienas, kad viņam jāstartē, airētāji no galvas neatceras, tāpēc smējas, ka drošākie talsnieki īkšķus sāks turēt jau 24. jūnijā. Var arī dienu iepriekš, lai mēs veiksim tiek uz Rīgu, uz autobusu. Es ceru pa B finālu vidu. Nobrāk. Protams, var arī mēģināšu no visiem spēkiem visu izdarīt. Zelta medaļa kanoē airēšanā arī Rahmadam Strumanim, bet bronzas medaļas Guntim un Guntram Kundziņiem. Uz jautājumu, vai viņam sacensībās palīdz tas, ka viņi ir dvīņi, puiši noteica, protams, tikai tāpēc mums ir tāda saskaņa. Ļoti labi nostartējuši arī daudzi citi jaunie sportisti. Talsu novedām pavisam kopā ir 7 medaļas. Vai tavuprāt tas ir labs sasniegums? Tas ir labs. Sasniegums, bet es zinu, ka mēs varam arī labāk. Gribējās no vietlietiem kaut ko vairāk, bet īstenībā ļoti labs sasniegums. Nu, Zojevs kā treners, es uzskatu, ka vispār ir izdarījis tādu kaut kādu ļoti lielu darbu, tik daudz medaļas savākt olimpiādē, nu, apsveicu. Tā es domāju, pēc 2 gadiem jaunie sportisti, kas nāks mūsu vietā, būs daudz, daudz stiprāk un spējīgāk, tā kā es domāju, pēc 2 gadiem būs labāk. Nākamā vasaras olimpiāde paredzēta pēc 2 gadiem, bet līdz tam jauniešiem priekšā vēl ziemas olimpiāde. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Pagājušajā rudenī stāstījām par projektu pieslēdzies Latviju un senioriem, kas pie Lienas Katlapas apguva datorprasmes. Šāda iespēja ir arī šogad un nu jau zināšanās dalīsies pavisam 3 pasniedzēji. Apmācībām jau pieteikušies vairāk nekā 25 interesanti Talsu novadā. Balstoties uz līdzinējo pieredzi un senioru vajadzībām, šogad būtiski papildināts mācību saturs, piedāvājot 3 līmeņu apmācības atbilstoši dalībnieku līdzinējai pieredzei un prasmēm. 3. līmeņa mācību programmu plānots licencēt pašvaldībās, lai pēc sekmīga pārbaudas darba nokārtošanas dalībniekiem izsniegtu sertifikātu, ko iespējams uzrādīt turpmākajās darba gaitās. Bezmaksas datora apmācība notiks līdz pat novembrim. Tām var pieteikties ik viens interesants pēc 50 gadu vecuma, zvanot pa tālruni 800 00 822 vai aizpildot reģistrācijas anketu www.pieslēdzies.lv. Grupas tiek komplektētas pēc iespējas tuvāk senioru dzīvesvietai. Pērni Talsos šādi tika apmācīti vairāk nekā 60 seniori. To, ko vēlējāmies jums šodien stāstīt, esam izstāstījuši un nu atvadāmies, lai tiktos atkal trešdien. Veiksmīgu nedēļu!